Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļu Pāvila vēstulē Efeziešiem, 2. Nodaļā, no 1. Līdz 10. Pantam. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros reiz dzīvojāt, piederēdami šīs pasaules laikmetam, pakļaudamies valdniekam, kas valda pār gaisa valstību, pār to garu, kas vēl tagad darbojas nepaklausības dēlos. Viņu vidū arī mēs reiz dzīvojām savās miesas iekārēs, rīkodamies pēc miesas iegribām un iedomām, un pēc savas dabas bijām dusmības bērni, tāpat kā visi pārējie. Bet Dieva žēlastība ir bagātīga. Savas lielās mīlestības dēļ, ar ko viņš mūs mīlēja, Viņš līdz ar Kristu atdzīvināja arī mūs, kas bijām miruši savos pārkāpumos. Žēlastībā jūs esat izglābti. Viņš mūs līdz ar Kristu ir augšām cēlis un līdz ar viņu sēdinājis debesīs, Kristu Jēzū. Lai savā labvēlībā pret mums Dievs mums parādītu nākamajos laikmetos sava žēlastības neizmērojamo bagātību, kas ir Kristu Jēzū. Jo žēlastībā jūs esat izglābti caur ticību. Tas nenāk no jums, tā ir Dieva dāvana. Tas nav arī no darbiem, lai kāds nesāk dižoties. Mēs paši esam viņa darinājums, Kristu Jēzu radīti labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pasludināt kādu cilvēku par mirušu ir ļoti nopietna diagnoze. Tas nozīmē, ka cilvēka ķermenī ir apstājušies visi dzīvības procesi. Tā saucamā homeostāze, jeb līdzsvars, ir izjucis. Šūnu atjaunošanās vairs nenotiek. Sākas neatgriezenisks saīršanas process. Dzīve ir beigusies. Lai kāds potenciāls savu dzīvi attīstīt un pilnveidot konkrētajam cilvēkam būtu, cilvēks pats to var īstenot tikai līdz savas nāves brīdim. Kādu ietekmi uz līdzcilvēkiem un pasauli kopumā viņa dzīve atstāja pēc tam, vairs nav paša cilvēka ziņā. Nāve ir tā galējā robeža, līdz kurai mēs paši vismaz kaut kādā mērā spējam virzīt un mainīt savu dzīvi. To atskārt, protams, ir visnotaļ nepatīkami, bet tajā pašā laikā tieši savas dzīves ierobežotības apzināšanās neviļus liek mums novērtēt to laiku, kas mums vēl ir. Un galvenais vienā brīdī izvērtēt savas prioritātes. Kas tieši mums liekas pietiekami svarīgs un tiešām tā vērts, lai tam veltītu atlikušo laiku, atlikušo dzīvi, kura lēnām, bet neatlaidīgi virzās pretī savam noslēgumam. Ko īsti domāja apustuls Pāvils, uzstādot šādu miršanas nāves diagnozi savas vēstules lasītājiem. Nu, droši vien ik viens Bībeles lasītājs, lai cik viņš būtu pārliecināts, ka Bībelē rakstītais jāsaprot burtiski, šajā konkrētajā gadījumā visticamāk pamatot pieņems apustulu šo savu vērtējumu, nebija domājis tiešā nozīmē. Jo mēs saprotam, ja cilvēks ir miris, viņš ir miris. Starp citu, nesen kādā no ziņu portāliem varēja lasīt par ļoti retu dīvainu slimību, kas mēdz piemeklēt cilvēkus, tā saucamo
Kotāra sindroma, varbūt lasījāt, nezinu. Sākas viss ar tādu kā depresiju, tad cilvēku pamazām pārņem sajūta un viņā rodas tāda pārliecība, ka viņš patiesībā ir miris. Tikai kaut kāda iemesla dēļ joprojām spējīgs uzturēties starp dzīvajiem. Bet beidzas viss ar to, ka šis cilvēks patiešām nomirst. Taču visbiežāk no bada, jo mirušam taču nav jāēd. Un šis cilvēks neēd, vienkārši izdziest. Bet atkal, pat ja mēs esam informēti par šādu retu slimību, mēs jau saprotam, ka diezin vai Pāvils savā vēstulē uzrunāja ar Kotāra sindromu sirkstošos. Atliek tikai viens – secināt, ka viņa rakstītais šajā vietā tiešām, jāsaprot, pārnestā, tēlainā nozīmē. Jūs bijāt miruši. Tā nebija nekāda dzīve. Tikpat labi var sacīt, ka jūs bijāt miruši. Tā apustulis raksturo viņam pazīstamo cilvēku dzīvi, pirms viņi bija izdzirdējuši vēsti par Kristu. Pirms viņi bija piedzīvojuši radikālas pārmaiņas savā pieredzē, izpratnē un attiecībās. Tagad jā, tagad var sacīt, ka beidzot jūs esat dzīvi. Tagad jūs vismaz dzīvojat dzīvi, kurai ir nākotnes mūžības perspektīva. Toreiz nē. Toreiz tas bija strupceļš. Jums pašiem un tiem, kas ap jums. Par kāda veida dzīvēm Pāvils šeit runā? Un kas tad ierosināja un īstenoja pārēju no vienas uz otru? Un varbūt, kurā robežas pusē esam mēs paši? Vispirms pamanīsim svarīgu detaļu. Apostols šeit neuzstājas kā tiesnesis, kuram būtu vara un uzdevums kaut kā objektīvi izvērtēt līdz cilvēku dzīves un pasludināt viņiem spriedumu. Viņš šeit raksta kā cilvēks, kurš ir pamanījis zināmu līdzību starp savu un to cilvēku likteņiem. Viņš patiesībā raksta, lai iedrošinātu, lai parādītu, cik nozīmīgas pārmaiņas šo cilvēku dzīvē jau ir notikušas, un ka arī turpmāk izaugsme noteikti, pavisam noteikti ir iespējama. Jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos. Arī mēs reiz dzīvojām savas miesas iekārēs. Bet Dieva žēlastība ir bagātīga. Tā ir Dieva dāvana. Diemžēl vēstulē lietoties salīdzinājumi mūsdienu cilvēkam nav līdz galam skaidri un saprotami. Jo Pāvils šeit runā par pasaules laikmetu. Viņš runā šeit par valdnieku, kas valda pār gaisa valstību. Viņš runā par garu, kas darbojas nepaklausības dēlos. Viņš runā par miesas iekāri, par miesas iegribām un iedomām. Viņš runā par dusmības bērniem. Ko īsti Pāvils šeit grib pateikt? Šādus un līdzīgus jēdzienus un tēlus ne tikai apustuls Pāvils, bet arī citi jaunās derības autori lieto, lai aprakstītu kādu visaptverošu, dabiski nepārvaramu ietekmi un stāvokli, kurā atrodas cilvēks. Visaptverošs, dabiski nepārvaram ietekme un stāvoklis, kurā atrodas cilvēks. Proti, raugoties uz cilvēkiem uz sevi,
mēs varam apgalvot, ka atrodamies un dzīvojam pasaulē, kurā darbojas noteikts likumsakarības. Lai kā mēs gribētu, mēs nevaram, piemēram, ignorēt zemes pievilkšanas spēku jeb gravitāciju. Mēs nevaram ietekmēt vai izmainīt laika plūdumu. Mēs nevaram izvairīties no bioloģiskiem procesiem savā fiziskajā ķermenī. Un tā tālāk un tā joprojām. Citiem vārdiem, gribot vai negribot, nepārtraukti, mēs esam daudzu un dažādu spēku, procesu un norišu ietekmēti un virzīti. Tad lūk, šie vārdi – pasaule, miesa, gars un citi tamlīdzīgi tēli – tiek lietoti, lai uzsvērtu šo dažādo ietekmju tādu totālo un neizbēgamo raksturu. Mēs visi tam esam pakļauti. Tikai šajā gadījumā jaunās derības autors neinteresē tik daudz astronomijas, fizikas vai bioloģijas jautājumu. Ja arī šādu jomu vai sfēru jēdzienu un leksika arī parādās, tad tikai kā salīdzinājumi, lai izteiktu un aprakstītu kādu citu. Viņuprāt, daudz nozīmīgāku dzīves īstenību. Attiecības. Jaunās derības autors interesē attiecības. Kādās attiecībās cilvēks atrodas ar sevi, ar līdzcilvēkiem un ar Dievu? Kā šīs attiecības izpaužas? Kāda ir šo attiecību kvalitāte? Vai tajās ir kaut kas jāmaina? Un ja ir jāmaina, kā šādas izmaiņas ir iespējamas? Lūk, no dzīves, kuru apustulis raksturo kā mirušu, neko labu gaidīt nevar. Šāds grēcīgs jeb totāli deformēts stāvoklis jaunās derības autora skatījumā, diemžēl, ir dabisks. Tādā nozīmē, ka cilvēks tajā atrodas kopš piedzimšanas brīža. Būt tādā stāvoklī nozīmē būt nepaklausības dēliem un dusmības bērniem. Būt tādā stāvoklī nozīmē rīkoties saskaņā ar miesas iegribām un iedomām. Un tomēr, ko šis nozīmē? Atcerēsimies, ka pirmo reizi Bībele par cilvēka nepaklausību runā Ēdenes dārza kontekstā. Cilvēks nepaklausa Dievam un ēd no aizliegtā koka augļiem. Varbūt varētu domāt, ka tā ir cilvēka pamatproblēma. Lietot pārtikā vielas, kuras Dievs ir aizliedzis. Kā zinām, dažādās reliģijās tiešām pastāv dažādi aizliegumi uz dažādiem produktiem. Vēl vairāk ir konfesijas, kuras uzsver, ka tā kā nepaklausība izpaudās ēšanā, paklausība izpaužas neēšanā. Un tieši tādēļ arī ir gavēnis, kurā cilvēkam ir iespēja demonstrēt savu paklausību. Atturoties no ēšanas dažādos veidos. Taču, manuprāt, cilvēka īstā nepaklausība Dievam atklājās, nu, ja tā var sacīt, mirkli vēlāk. Un tur arī pirmo reizi parādījās grēkā krišanas sekas, proti cilvēka nespējā mīlēt, nespējā paciest, nespējā panest savu tuvāko. Jā, tas ir daudziem labi zināmais stāsts par Kainu un Ābelu. Par to, kā Kains sadusmojās uz savu brāli Ābelu par to, ka viņa upuris Dievam izrādījās tīkamāks. Un
Kains teica savam brālim Ābelam, ejam uz lauka. Un Kains cēlās pret Ābelu, savu brāli, un nokāva viņu. Un kungs teica Kainam, kur Ābels tavs brālis? Un viņš teica, es nezinu, vai es savu brāļu sargs? Tad lūk, manuprāt, Pāvila piesauktā nepaklausība. Lūk, dusmība. Lūk, sekošana miesas iegribām un iedomām. Kaina attiecības ar Ābelu. Kaina attieksme pret Ābelu. Tā nav nekāda dzīve, Pāvils saka. Tāda dzīve nes postu ne tikai citiem, bet beigās arī pašiem. Skaudība, dusmas, naids, nevēlēšanās atriepties un darīt pāri, agri vai vēlu vēršas pret cilvēku pašu un sēd viņu no iekšienes. Līdzsvars ir izjuts, atjaunošanās nav iespējama, notiek neatgriezeniski saīršanas procesi. Cilvēks fiziski būdams dzīvs, garīgā ziņā ir miris. Šāda cilvēka dzīves potenciāls vai nu netiek īstenots, vai arī tiek attīstīts iznīcības virzienā. Jā, tādi jūs bijāt, miruši savos grēkos, apustulis saka. Un es zinu, ko runāju, jo es biju tāds pats. Mēs visi tādi bijām. Līdz piedzīvojām to, ko Dievs atklāja caur Kristus dzīvi. Un tas mūs mainīja. Tā bija mīlestības un žēlastības pieredze. Tikai tādai pieredzei ir vara mainīt cilvēku uz labu. Taču te mums jābūt mazliet uzmanīgiem savos secinājumos. Cilvēka sastapšanās ar žēlastības un mīlestības pieredzi nenozīmē automātiskas un garantētas pozitīvas pārmaiņas. Tas ir atkarīgs arī no kādiem papildus faktoriem. Cik liela ir cilvēka paša pretestība, cik ilgu laiku viņš ar šādu pieredzi ir saskāries, un tā tālāk, un tā joprojām. Pēteris un Jūda ir uzskatāmi piemēri tam, cik atšķirīgi var izvērsties divu cilvēku dzīves, kuri bija piedzīvojuši Kristus klātbūtni. Un tomēr šeit noteikti ir spēkā arī cits secinājums. Ja cilvēka dzīvei ir vispār lemts mainīties uz labu, tad bez žēlastības un mīlestības pieredzes tur iztikt nevarēs nekādi. Jo apdraudējumu un iebiedēšanas rezultātā cilvēks labākajā gadījumā mācās uzvesties. Viņš iemācās uzvesties, rīkoties noteiktā vidē un noteiktos apstākļos pieņemamā veidā. Tiem pieņemamā veidā, kuri viņu apdraud un viņu biedē. Taču viņa dziļākā būtība būs palikusi bez izmaiņām. Vēl vairāk, tur, nedziedinātās sirds dziļumos, turpinās uzkrāties skaudība, alkatīga, dusmas, vainas apziņa, kas grauzīs to cilvēku no iekšienes, lai ik pa brīdim lūk izlaustos ārā un ievainot tos, kas līdzās. Savukārt pieredze, par kuru šeit runā Pāvils, mīlestības un žēlastības pieredze, tā sasniedz cilvēka sirdi, tā īsteno pārmaiņas tajā līmenī. Uztverē, vērtībās, attieksmē. Un Pāvils saka, tas nav kaut kas, ko cilvēks izdarīja sev, vai ko viņš izdarīja ar sevi. Nē, tas ir kaut kas, kas ar viņu notika.
ko viņš piepieš pie sevis pamanīja un konstatēja. Es esmu mainījies. Kaut nedaudz, bet esmu kļuvis citādāks. Domāju citādāk, vērtēju citādāk, attiecos citādāk. Un tieši tādēļ arī rīkojos citādāk. Pāvila skatījumā Dieva žēlastību un mīlestību piedzīvojis cilvēks. Un to ar pateicību pieņēmis cilvēks. Ir atdzīvināts, augšām celts un sēdināts debesīs. Proti, šāda dzīve, lai arī aizvien norit šīs deformētās pasaules ietvaros, vienlaikus nes sevī kaut ko pilnīgi no citas, no augstākas un daudziem vēl nepazīstamas realitātes. Bet ne jau tādā kaut kādā mistiskā nozīmē, saturiskā nozīmē. Proti, tāda dzīve, kurā ir iespējams otru cilvēku pieņemt, kurā ir iespējams vienam ar otru sadzīvot, kurā ir iespējams savstarpēji vienam otru dzirdēt, cienīt, respektēt, izrādīt žēlastību, īstenot mīlestību. Tāda dzīve daudziem cilvēkiem ir sveša, nezināma, varbūt pat biedējoša vai nevēlama. Taču Pāvila skatījumā tikai tāda arī ir īsta dzīve, kurā attiecības ar sevi, ar līdzcilvēkiem, ar Dievu nevis nīkst, brūk un jūk, vai tiek veidotas uz varas un iebiedēšanas pamat, pārdarīšanas pamat, bet attiecības veidojas, nostiprinās, savstarpēji bagātinās. Tieši tāda dzīve atklājās Kristu Jēzu. Un Dieva vēlēšanās, kā to Pāvils atklāja vēstulē romiešiem, ir ikvienu cilvēku darīt līdzīgu, līdzīgu Kristum. Un tādēļ arī efeziešiem viņš pauž pārliecību, ka arī mēs paši esam viņa darinājums. Kristu Jēzu radīt labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Un atkal jāsaka, tas nav nekas īpašs vai mistisks. Ik viens patiesi dzīves cilvēks zina, ko tas nozīmē. Proti, pacietību, līdzjūtību, iedrošinājumu, mīlestību, ko esam saņēmuši, ko esam piedzīvojuši, to vienkārši sniegt tālāk, bez jautājumiem, bez ierobežojumiem, labākajā iespējamā veidā. Tur, protams, mums vēl daudz jāmācās. Daudz jāmācās. Bet tieši tādēļ jau mums ir dota mūsu dzīve. Augt, veidoties, mainīties, un mācīties. Āmen.